Vai valstī jāmaksā zemniekiem kompensācijas, ja laikapstākļi nopost ražu? Nē, kompensācijas vispār ir jāmaksā tikai ārkārtas stāvokļu gadījumos, nevis, ka katru reizi ir, teiksim, uzlīst lietas vai uzspīd saulē un uzreiz kompensācijas. Nu, tad tas sanāk, ka tas ir tāds bezriska biznesa, nu, un tas būtu attiecināms uz jebkuru sfēru, ja, teiksim, ka kādam, kāds nevar kaut ko pārdot, nu, tad valstī jāmaksā kompensācijas. Tā nedrīkstāt būt, bet no ārkārtas situācijās, protams, tas ir būtiski.